arī skatītāji jautājums, kur varam paskatīties uz ekrāna. Tad šeit ir pauzes, kad tad Velve neesot saņēmusi 9 miljonus par paveikto, nav maksājusi apakšu uzņēmējiem. Par kādu periodu veidojies tik liels parāds un vai Stradiņi plāno norēķināties ar apakšu uzņēmējiem? Jā, tad jā. Mēs Velvei par padarīto darbu apakša, ko apakša uzņēmēji ir veikuši, ja mēs Velvei neesam samaksājuši, tad apakšniekiem ir cerības uz šo samaksu par to izdarīto darbu. Ja Velve par to izdarīto darbu jau ir saņēmusi samaksu un Velve tālāk nav norēķinājusies ar apakšniekiem, tad diemžēl tā situācija daudz sarežģītāka. Par paveikto, kas nav samaksāts, ja, tad es varbūt nedaudz atkārtošos, tad tas ir janvāra periods, ja, par ko laikam Velve savā vēstulē un pieteikumā runāja, tie ir ap 800 tūkstošiem, kas varbūt nav samaksāts par kvalitatīvi veiktiem darbiem. Šeit vēl viens šajā sakarā jautājums skatītāju, ko arī zinu, varam paskatīties uz ekrāna, vai Stradiņi plāno nodarbināt šos pašus apakšu uzņēmējus tagad jauna līguma ietvaros, lai norēķinātos par iepriekš padarītajiem darbiem iepirktajiem materiāliem? Jā, tad tas jautājums vairāk ir pie jaunā būvnieka, ja mēs nevaram būvniekam likt nodarbināt vienu vai otru apakšnieku. Apakšu uzņēmējus pati nodarbināt. Mēs nevaram viņus paši nodarbināt, mēs varam aicināt jauno būvnieku strādāt ar apakšniekiem, kas ir bijuši jau objektā, jo viņu objektu ļoti labi pazīst, tad droši vien būtu izdevīgi visām pusēm, bet tas būs tad jaunā būvnieka atbildība. Tad iepriekš mēs runājam par šo te neatliekamo darbu veikšanu, bet līdz gada beigām bija plānots atrast ģenerālu uzņēmēju iesāktā korpusa būvniecības pabeigšanai. Kā tur šajā jautājumā viss soks un kad tiks izsludināts iepirkums? Nu, šobrīd neatliekami darbi tiek plānoti līdz nākamā gada februārim, tad līdz tam laikam, nākamā gada martā, aprīlī, mēs ceram, ka mums jau būs līgums ar jauno ģenerālu uzņēmēju, kurš arī tad šo slimnīcu mums varētu uzbūvēt kvalitatīvi un pēc iespējas īsākā laikā. Diemžēl no sākotnēji plānotā termiņa mēs esam nedaudz novirzījušies daļ tā, ka Velve aizejot notika arī izpildu dokumentācijas zādzība, tad būvniecības uzraudzību žurnāli, tāpat arī cita dokumentācija tika nesankcionēti no objekta izvesta, kurai faktiski likumiski bija atrodas objektā. Vai šobrīd ir skaidrība, no kādiem līdzekļiem tiks finansēta korpusa pabeigšana, nerunājot par šiem neatliekamajiem darbiem, bet tiem lieliem darbiem, lai savastu kārtībā šos korpusus? Jā, uz datu brīdi tad tie lēmumi, kas jau ir pieņemti, tas lēmums ir no iepriekšējā gada par to, ka A2 korpusa pabeigšanai būtu nepieciešams papildus finansējums, un tas lēmums ir pieņemts uz datu brīdi par 67 miljonu pārvirzīšanu no jau 27. gada fondu finansējuma no sākotnēji B korpusam rezervēta finansējuma, tad attiecīgi, ja būvniecības iepirkums paradīs mums citu rezultātu, kas pārsniegs šo finansējumu, tad atlikusi rezerve no sākotnēji rezervēta turpmākajai attīstībai ir 80 miljoni, un tad tā ir uz dotu brīdi mūsu rezervē. Sākotnējais novērtējums bija, ka no tiem 80 korpusa pabeigšanai būtu nepieciešami aptuveni 50, bet tad mēs gaidām tiešām iepirkuma beigas par to, kāds būs ģenerāla uzņēmuma tad piedāvājums. Tad kā šobrīd izskatās, kad A2 korpusi varētu tikt pabeigti optimistiskajā scenārijā? Optimistiskajā scenārijā tas būtu 26. Gada beigas. Un pesimistiskajā? Droši 27. Gada sākums pavasaris.